Augot elektroskrējēju popularitātei un līdz ar to sāsinoties lietotāju drošības jautājumiem, uzņēmums Bolt ieviesis pārgalvīgas braukšanas rādītāju. Turpmāk braucējus, kuri ar skūteri pārvietojas bezatbildīgi un tā dara vairāk kārt, uzņēmums ierobežos līdz pat aizliegumam skrējēju iznomāt. Vairāk stāsta Aleksandra Straume. Braukšana divatā, strauja bremzēšana un speciāla izslīdēšana. Tie ir tikai daži piemēri, kad braukšana tiek uzskatīta par bezatbildīgu. Ar iebūvētajiem skrējriteņu sensoriem un mākslīgo intelektu jau gandrīz mēnesi tiek uzraudzīti Bolt skrējriteņu lietotāji. Tas ir svarīgi, lai pārvietošanās ceļu satiksmē būtu droša un, ja lietotājs tiek atzīts par pārgalvīgu, tiktu sodīts. Pirmo reizi viņš saņems brīdinājumu par to, kopā ar izglītojošiem materiāliem, ar ko viņam būs jāiepazīstās drošības uzlabošanai. Ja tātad pēc turpmākajiem 5 braucieniem lietotājs nebūs uzlabojis savus paradumus, tad lietotājiem profilam tiks samazināts iespējamais maksimālais ātrums līdz 15 km/h. Ja braucējs turpinās apdraudēt citus ceļu satiksmes dalībniekus, uz nedēļu tiks ierobežota pieeja Bolt elektroskrējriteņiem. Protams, kad mēs kaut kādā noteiktā laika griezumā izanalizēsim šādus lietotājus un kuram šādi ierobežojumi būs atkārtojušies, tad piekļuvi mūsu portālam tieši skrējriteņu pakalpojumam var tik liekt vēl uz ilgāku laiku. Maksimālais liegums plānots līdz pat gadam. Bolt pārstāvis atzīst, kopš jaunā rādītāja ieviešanas pārgalvīgie braucēji jau ir sodīti. Aleksandra Straume, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.